16. novembrī Dīvliņu pļavās Valmierā noslēdzās 3. ārva fizika kausa izcīņas sezona velokrosā. Šajā posmā pulcējās vairāki 10 riteņbraucēji. Par sacensību organizēšanu un velokrosa tradīcijām vairāk pastāstīja Arvis Piziks. Cyclocross notiek sākot ar septembru, beidzās februārī atvainojos. Un tā arī mēs to darām, vienkārši Latvija atrodas attiecīgos platumgrādos, kur ir vēsāk tie laika apstākļi. Bet, Zviedrija arī notiek, Dānijā notiek, tā kā mēs neesam tie vis tālāk ziemeļos. Jā, bērni sāk no 6 gadu vecuma, jaunākie dalībnieki, un tad veterānos senioros, tur, protams, drīkst startēt, cik no kuram ir vēlme un tā tālāk vecuma ierobežojumi nav. Bet galvenais mērķis ir, protams, piesaistīt tos jaunākos. Bez ierastajām velokrosa sacensībām jau 2. gadu Arvis Piziks organizēja arī stafešu braucienu. Tajā mazie riteņbraucēji izlozēja savus komandas biedrus, starp kuriem bija te jau visi labākie pašmāju riteņbraucēji – Gatis Smukuls, Toms Skojiņš, Andris Vosakalns un citi. Tāpat stafetē piedalījās arī BMX olimpieši – Edžs Treimans, Rihards Veid un Sandra Aleksējeva. Šodien tas ir specifisks, mēs tādu, šovu elements visā šajā pasākumā, kā noslēdzošies posms, attiecīgi, lai bērniem būtu iespēja dzīvojā satikt Latvijas, mūsu slavenākos šoseis riteņbraucējus, kur visu vasaru atrodas ārzemēs, tad šodien viņiem ir iespēja satikt viņus dzīvojā un viņiem kopā braukt stafeti. Katru gadu pa kādu 10-15 braucēji nāk klāt. Mūsu kopējā fonda konkrēti, cik katrā grupā es nepateikšu, bet es zinu, ka kuplākās grupas šobrīd ir M14, kas tikko nofinišēja, un elites grupa. Tās ir kuplākās grupas. Interesants izvērtās zēnu M14 grupas brauciens. Pirmais Dīvliņu pļavu trasē finišēja Aleksis Krasts, kuram papēžiem mina Daniels Kažs un enerģiskais rīdzinieks Arvo Godiņš. Meitenēm B16 konkurencē skaists triumfs izdevās Viktorijai Loiko, kura kļuva par uzvarētāju fizika kausā arī kopvērtējumā. 2. Valmieras posmā bija Krista Ratniece, bet 3. smiltaniete Eva Elīze Leikarte. Par uzvaru M14 grupā vairāk pastāstīja Aleksis Krasts. Trase bija grūti, jā, bet konkurence bija, jā, bet ja būtu visiem resnās riepas, tad viņi mani būtu uzvarējuši, jo ar resniem riepām būtu vieglāk. Kas tev vislabāk patīk un kāpēc tev labāk patīk? Kāda no disciplīnām? Mums vairāk patīk cyclocross, jo tur ir vairāk līkumi, kur jāskrien augšā, kalni, smiltis, dubļi, kaut kas tās. Jā, Aleks arī startējis ir Beļģijā, protams, sacensībās, un apmēram pastāst, kāda tev ir tā atmiņas par Beļģiju, jo tur konkurenti ir daudz spēcīgāki. Jā, Beļģijā konkurenti ir ļoti spēcīgi, bet tur man ir vienreiz izdevies iebraukt rīniekā. Un vairāk nav, bet Beļģija ir ļoti stipri. Sieviešu elites grupā ātrākā bija Marija Lis Motus. 2. finišēja Līga Atstiņa, bet 3. bija Anna Ratniece. Elites vīru konkurencē arī šoreiz Dmitrijs Sorokins bija 2. sev priekšā palaižot Kristapu Kipuru. 3. bija smiltniece Agnes Apse no Gandras Merida vienības. Savukārt par kopvērtējumu uzvarētāju elites grupā vīriem kļuva Rietumu Delfinu komandas riteņbraucējs Dmitrijs Sorokins.